Re, viss ēters ir te! Labklājības ministrija, uzsākot deinstitucionalizācijas procesu Latvijā, izvirzīja mērķi samazināt bērnu skaitu institūcijās, nosakot, ka līdz 2023. gadam institūcijās būs ne vairāk kā 720 bērnu. Pat labaini statistikas dati liecina, ka izvirzītais mērķis jau ir pārsniegts. Un 2019. gada nogalē institucionālā aprūpē atradās 621 bērns. Un tā tad ievērojami mazāk nekā bija plānots. Par tematu plašāk šobrīd mēs runāsim ar Labklājības ministrijas bērnu un ģimenes politikas departamenta direktoru vietnieci Zitu Mustermani un ar SOS bērnu ciematu Latvijā direktoru Ilzi Palēju. Labrīt! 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 Jau nu pat minējām, ka šis izvirzītais mērķis bērnu skaits institucionālajā aprūpē ir pārsniegts, nekā sākotnēji bija plānots. Kas ir bijuši tie soļi, kas ļāva bērniem biežāk nonākt ģimeniskā vidē, nevis aprūpes iestādēs? Varbūt sāksim ar to, ka primāri ir izveidota specializēto audžuģimeņu institūcija, ir izveidotas divas audžuģimeņu specializācijas, kas ir krīzes audžuģimenes un audžuģimenes bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Kā rezultātā ir izdevies vēl vairāk ievietot šos bērnus audžuģimenēs. Tāpat ir palielinājusies sabiedrības līdzdalība un iesaist, jo pēdējos gados arī būtiski palielinājies audžuģimeņu skaits vispār kopumā, kas nodrošina lielākas iespējas šiem bērniem nodrošināt piemērotāku aprūpu ģimeniskā vidē. Tāpat ir izveidots atbalsta centra institūts, kas sniedz psiholoģisku atbalstu audžuģimenēm un tajās ievietotajiem bērniem, kā arī veic aktivitātes, lai uzrunātu iedzīvotājus un piesaistītu bērnus audžuģimeni. Tie ir primārie lielie soļi, kas ir paveikti, lai nodrošinātu, ka bērni neatrodas institucionālā aprūpē. Jā, atbalsta centri ir viena no tām lietām, ko deinstitucionalizācijas ietvaros ieviesa. Ilze, kā jūs teiktu, kā SOS bērnu ciemati spēja virzīt bērnu intereses priekšplānā un meklējot viņiem ģimeni? Vēlos teikt, ka SOS bērnu ciemati nodrošina ļoti daudz dažādas pakalpojumus. Mums ir ne tikai SOS bērnu ciemati, kur mēs nodrošinām aprūpu bērniem, ģimeniskajā vidē, SOS ģimenēs, mūsu organizācijai ir 5 šie centri, ko pieminēja arī ministrijas pārstāve, šie atbalsta centri, kur mēs sniedzam ne tikai atbalstu, bet arī konkrētu palīdzību konsultācijas grūtībās, kad ir nonākuši SOS ģimenes. Un gribu pievērst arī uzmanību lielu tam, ka šie centri strādā, mūsu organizācija strādā ne tikai ar audžu ģimenēm, bet arī ar aizbildņiem. Un aizbildņi faktiski ir vislielākā, skaitliskā ziņā, tāda plašākā grupa cilvēku, kas ir pieņēmuši bez vecāku gādības palikuši bērnu. Un gribu teikt, ka šeit droši vien mūsu valstī vēl ir ļoti daudz darāmā, jo atbalsts un pakalpojumi aizbildņiem ir ļoti, ļoti ierobežoti. COVID-19 pandēmija ļoti nopietnas pārbaudījums, protams, mums visiem, tā skaitā noteikti arī daudzām audžu ģimenēm. Vai varat iezīmēt, kādas pārmaiņas, kādas korekcijas ikdienas dzīvē novirzes no ierastās ikdienas dzīves ir šis laiks nesis? Nu, jānorāda, ka pirmajos 2020. gada mēnešos bērnu skaits institucionālā aprūpē nedaudz pieauga, tie bija 639 bērni, taču šobrīd atkal šis skaits ir samazinājies. Mēs pieļaujam domu, ka skaita pieaugums iespējams saistāms ar to, ka COVID-19 pandēmijas laikā tika pārtraukta bērnu ievietošana audžu ģimenēs, kurās jau ir bērni, kā arī aizbildņu ģimenēs, kurās ir jau bērni. Līdz ar to ir uzsāktas aktīvas darbības, lai novērstu šos gadījumus. Ministrija un Valsts bērnu tiesību aizsardzības nodaļas konsultatīvā nodaļa ir uzsākusi aktīvas darbības, lai sniegtu atbalstu ģimenēm ar bērniem, sniegtu psiholoģisku atbalstu. Tās ir gan video lekcijas, gan Facebook tiešsaistes konsultācijas, lai sniegtu atbalstu tieši tām ģimenēm, kuras šobrīd atrodas mājās ar bērniem, kuriem jānodrošina bērnu disciplinēšanas pasākumi, uzraudzība, izglītības process, tādējādi, lai novērstu to gadījumu skaitu, ka šie bērni tiek ievietoti institucionālā aprūpē. Tāpat arī ministri ir uzsākusi aktīvas darbības, lai pēc iespējas ātrāk nodrošināt ģimenes psihoterapijas pakalpojumu, kas būs pieejams visām ģimenēm, neatkarīgi no tās problēmas situācijas, kāda pastāv ģimenē. Kā arī šobrīd ir uzsāktas darbības trešās specializētās audžuģimenes izveidei institūtam. Tā būs specializētā audžuģimene bērniem ar uzvedības traucējumiem un atkarības problēmām, kas ir viena no lielajām daļām, kāda bērna atrodas institucionālā aprūpē.
Līdz ar to mēs pieļaujam, ka šis specializācijas veids palīdzēs nokļūt bērni, arī šāda veida bērniem nokļūt ģimeniskā vidē. Paldies! Šajā rītā mēs teiksim jums par sarunu. Sakām paldies Zitai Mustermanai, Labklājības ministrijas pārstāvēji un Ilzei Palajai no Savas bērnu ciemata Latvijā direktorei. Paldies un lai jums jauka šī diena!